Re, viss ēters ir te! 17. kas ir jau rīt, dod 5 labdarības maratons ies vaļā, un tas būs redzams gan Latvijas televīzijā rītstundās, vakarastundās, dienas ziņās, atskaitas, un, protams, Radio 5 LV ēterā tas būs visas 6 diennaktas, laikam sanāk, bet bez dod 5 himnas tas neiztiek. Jā, nu un kāda tad ir šā gada dod 5 himna, gan jau esat dzirdējuši, bet šorīt arī dzīves izpildījums pie mums rīta panorāmā. Ilze, vārds tev! Labrīt! Labrīt jau 8. Gadu īsi pirms Ziemassvētkiem labdarības maratons dod 5. Šorīt Latvijas televīzijā viesojās apvienība Kreisais krasts un dziedātāja būtur pa vidiņu paslēpusies. Labrīt, prieks jūs redzēt. Un, jā, kolēģi jau studijā pieteica, ka šorīt mums būs iespēja dzirdēt arī tātad labdarības maratonu dod 5 dziesmu dzīvajā izpildījumā. Bet pirms tam gribēju ar jums aprunāties un pajautāt, sastopoties ar cilvēkiem, kuriem ir kustību, redzes vai citi funkcionālie traucējumi. Kādi varbūt bija jūsu novērojumi? Cik sabiedrība ir atvērta šiem cilvēkiem vai tomēr mēs esam slēgti sabiedrību šajā jautājumā? Nu, bija tāda sajūta, piemēram, lielākai daļai sabiedrības nav tāda lieta kā redzes problēmas, bet, ja mēs runājam par šīm problēmām, kas skar tos cilvēkus, tāda sajūta, ka sabiedrība ir daļai jākla. Jo mēs ikdienā nepamanām tās lietas, kas mums ir vienkārši ikdieniša norma, citiem tas sagādā nenormālas grūtības, nenormālu piepūli, lai vispār iesāktu dienu, viņu pavadītu un vēl normāli nobeigtu. Vismaz tāds lielai daļai mums bija sajūts. Un tiekoties ar šiem cilvēkiem, arī video klipā es manīju, ka no viņiem staro gaisma, prieks un tāda enerģija, ko bieži vien, laikam, mēs, kuriem var teikt, tā viss ir kārtībā, varbūt tiešām nenovērtējam. Jā, un tad tas, laikam, bija tas pārsteidzošākais moments, ka pirms tam par to varbūt domājot, to šķiet, ka tie cilvēki gan jau ir dziļi nelaimīgi, jo viņiem šāda traģēdija notikusi un tam un tā tālāk. Bet šie konkrētie cilvēki, kurus mēs apciemojām, viņi pilnībā neradīja tādu sajūtu, ka mums būtu jājūt žēli par viņiem. Ir lietas, kas ir jāatrisina, lai mums kā sabiedrībai kopumā, lai mēs visu sabiedrību varētu tomēr veselīgi sadzīvot. Bet viņi vispār, principā no viņiem ir daudz ko pamācīties arī mums, kuriem nav jāsaskaras ar šādām ikdienas problēmām. Jā. Un par dziesmu. Pāri visam. Esat apvienojušies vairāki mūziķi, kā noritēja šis te kopējais darbs, gan radot dziesmu, gan arī filmējot videoklipu. Viss tā diezgan spontāni tapā. Vienā dienā mums sanāca daudz vairākas, nu, daudz versijas, kuras mēs varētu tā kā piedāvāt šai te dziesmai, un tad mēs izvēlējāmies vienu un arī tad akceptēja no televīzijas un radio puses, un tad mēs tā ļoti cītīgi strādājām un piesaistījām Bū un Henriju Mucinieku un Gundaru Mucinieku no Līviem, un tā mums tā kopumā tas viss arī tapa. Liels darbs tika ieguldīts gan video, gan audio ziņā, bet tā bija milzīga iespēja un mums liels gandarījums par šo darbu un liels gods to šogad darīt ir. Jā, viss tā ļoti organiski arī notika. Tā dziesma, tā kā tāda sniega bumba, vienkārši vēlās no kalna. Un pati ap sevi vienkārši savāc visu to bariņu, ko mēs šeit redzam. Tas notika ļoti organiski, bez kaut kādas piespiešanās. Un man bija prieks redzēt, ka visi šie reperi ir tik sirsnīgi cilvēki. Jā. Mēs jau gadiem strādājam ar Tomu Ringu, un tāpēc tas viss arī notika tā organiski, dabīgi. Viņš zina, kā ir jāizskatās bildē beigās. Un viņi izskatījās labi, dabīgi, kā arī tas viss bija. Kāds būtu jūsu varbūt novēlējums gaidāmajos svētkos? Viens ir šī dziesma, kas, protams, ir jau tapusi un atskaņot, bet varbūt ir kāds vēl konkrēts novēlējums? Nedzīsimies pēc naudas, dzīsimies pēc laimes. Jā, tas ir labs. Novērtējam tās mazās ikdienas laimītes, kas mums ir, un varbūt paskatāmies apkārt uz tiem, kam nav, un varbūt mēs varam daļu no savām iedot viņiem. Jā, darīsim labāku pasauli. Jābūt pateicīgam par to, kas mums ir, un jānovērtē šis mirklis un tās iespējas, kas ir, un jāskatās plašāk, kur mēs varam salikt kaut kādos vienādos kausos kaut ko, ko mēs varam palīdzēt citiem un atrisināt kādas problēmas, lai mēs visi varam integrēties sabiedrībā un baudīt dzīvi. Un bieži vien tas naudu nemaksā. Pietiek ar mīļu, paldies un lūdzu. Jā. Palīdzīgi roku. Šobrīd ļoti labprāt gribam dzirdēt dziesmu dzīvajā izpildījumā. Ziet?
ja kur pēc tavās mūs dienu kātu. Bēdu manu lielu bēdu, es par bēdu nebēdāju, liku bēdu zem akmēņā, tiku pāri dziedādams. Bēdu manu lielu bēdu, es par bēdu nebēdāju, liku bēdu zem akmēņā, tiku pāri dziedādams. Jūs radīja teoriju par Čārlus Dārvinu, skaist dzīvu ilūziju, ar ko kārdinu zem plakan, ja nelido sapņos pārviņu, tāpēc pacelies mākoņos, pērkons dārdinu, lai kur arī dodies rezerves durvis vaļā. Dari, cīnies, kliedz, kliedz skaļā, vaļā, ver vaļā, auc ar prieku diec, lai kas arī esi neko sev neaizliec. Mēs visi esam tik dažādi, bet ļauj man smiet. Mūs viss parād mūsu kopējā tautas dzies. Ja sirds pilns siltum, tad staro arī pats. Mūsu katra dienas ir pilns īstu varoņu darbu. Katras dienas sākums ir kā vecas dienas beigas. Un no čaumalas kāp jārā tikā kapras, kas pēc veiksmes tiecās. Paņem šito vieglāk, bet iekāp manos apavos, kad sniegs nā. Viss tik balcis, dien esmu viens tāds. Bet es mokšu, kamēr piens sajies viestā. Ja. Ja es brauju, tā ir dziesmā, un es paņemšu to, kas pienāks man. Bēdu manu lielu bēdu, es par bēdu nebēdāju. Liku bēdu zem akmēņā, ja tiku pāri dziedādams. Bēdu manu lielu bēdu, es par bēdu nebēdāju. Liku bēdu zem akmēņā, tiku pāri dziedādams. Savu sirdi, pat ja apkārt citi ņirds, rāda ar pirkstu, jo tie nezin, nejūt, kā būt otrādā ir. Pacel galvu pret sauli, pat ja tā aiz mākoņiem ir jau, jā, dzīvē augšs un lejs, brīžiem liekas enerģijas par mums smējas, ha! Bēdu manu lielu bēdu, es par bēdu nebēdāju, liekot bēdu zem akmeņu pārtiek, dziedādams, ak! Es jau neesmu piemērs, bet pie sāpu turos vienmēr. Šobrīd visas tās domas mani pamat. Tās dienas nav tik pelēkas, kaut to neredz. Nē, nav. Esmu gana cietis, kāpēc vēl darīt šo tagad? Citiem jautājumu es atbildes radīšu pa sava. Citiem jā, citiem nē, kādam kā. Es runāju pat, kad klusēju priekšplānā nenovārtā. Lakam kāds, kurš manu pasauli tur nomodā. Šis ir mūsu laiks, tev vienalga, ko tie padomā. Nosapņoju dzīvu, ja vesela ir instruments, es noskaņoju zīvu suņa. Prāts ir slēdzen, ja gribas spēks ir atslēg, nu ievilkojies sevi un pameklē, kurš tas apslēgs, ja. Vēlmi citiem vispār tika sapnēt, un šis par visiem tiem, kas augs skripa viņu sapnēmas. Es esmu līdzās, ko tad citi var mums teikt. Un ja viss vēl no labi zin, kā viss būs okej, un es dzīvi. Bēdu manu lielu bēdu, es par bēdu nebēdāju. Liku bēdu zem akmēņā, ja tiku pāri dziedādams. Bēdu manu lielu bēdu, bēdu manu lielu bēdu, es par bēdu nebēdāju. Es par bēdu nebēdāju. Liku bēdu zem akmēņā, tiku pāri dziedādams. Ja kur pēc tā. Apvienība, kreisais krasts, dziedātāja Bū un dziesma pāri visam. Paldies, ka šorīt bijāt Latvijas televīzijā. Paldies par šo kompozīciju. Un vēl tikai piebildīšu, ka, lai aktualizētu šī gada labdarības maratona tēmu, Latvijas televīzija ir sagatavojusi arī vairākus sižetus un arī raidījumus. Un no rītdienas līdz pat 23. decembrim būs arī tiešraides pieslēgšanās stikla studijā.